Kā zināms, pat labam valdošajā koalīcijā strādā jaunā vienotība, Nacionālā apvienība un apvienotais saraksts. Taču pēc valsts prezidenta vēlēšanām, kurās koalīcijas partijas nespēja vienoties par atbalstu vienam kandidātam, premjers Krišjāns Kariņš ir sācis sarunas par iespējamu koalīcijas paplašināšanu ar Zaļo zemnieku savienību un partiju Progresīvie, kam Nacionālā apvienība un apvienotais saraksts iebilst. Un šorīt uz interviju esam aicinājuši Saeimas ārlietu komisijas priekšsēdētāju, Saeimas deputātu no Nacionālās apvienības Rihardu Kolu. Labrīt! Labrīt! Par iekšpolitiku plašāk nedaudz pēc brīža sarunas sākumā par nedēļas nogalēm notikušo Krievijā un vēlamies jautāt apvērsumu mēģinājumus no Krievijas algotņu grupēm Vāgneru un Jevgeņī Prigožina. Jūs redzējums par to, vai un ko droši, no drošības viedokļa pat labam, kas ir mainījies Latvijas un arī visu reģionu tādā kopējā drošībā? Ir skaidrs, ka paša Krievijas kāras iekšējā nestabilitāte. Es pats rakstot gada grāmatai Latvijas ārpolitikas, pats skatoties uz iepriekšējo gadu, minēja, ka tas ir svārsta gads pasaulē, šie svārsta brīži pasaules tādā politikā ir ļoti reti gadiem. Piemēram, Rietumu pasaulē tas bija 2001. Gads, kad bija būtiskas izmaiņas. Tad redzam Rietumu pasaulē arī pagājušo gadu dēļ Krievijas agresijas. Un es domāju, ka tas, kas notiek 24. Jūnijā, ir svārsta brīdis arī Krievijā iekšēnē. Es šaubos, vai tas, kas ir noticis, ir tagad ar Putinu vēl diezgan neskaidro uzrunu vakar noslēdzies. Es domāju, tas ir tikai tāds, es neteikšu, beigu sākums, bet kaut kāds sākums plašākām dinamikām. Drošības situācijas ziņā, protams, ir būtiski saprast, kādā kapacitātē, teiksim tā, trimdā tiek nosūtīts Prigožins ar saviem kaujiniekiem, kādā apjomā, un, protams, ko tas nozīmē arī Baltkrievijas režīmam, Lukašenko, savā veidā to varētu tulkot tagad kā soda kolonija, bez mazvai. Ja Staļina laikā tā bija Sibīrija, tad tagad ir izskatās Baltkrievija. Bet, protams, tas mūsu dienestiem nepadara dzīvi vieglāku. Es domāju, tieši otrādi ārējā robeža absolūti ir jākoordinējās Baltijas valsts un Polijas valsts ar Poliju. Tajā skaitā gan uzraudzības asardzības, bet arī monitorējot situāciju par militārās tehnikas un vienību kustību Baltkrievijā kā tādu. Un, protams, arī jautājums par pašiem vāgneriešiem. Viens ir labi Prigožins, vēl nav arī zināms, viņš tiešām fiziski atrodas jau Baltkrievijā, vai viņam seko līdzi tūkstošiem arī vāgneriešu algotņi, kur mēs redzam pēdējā pusgada laikā īstenībā liela daļa no viņiem ir cietumnieki, kuri, es nezinu, vai Lukašenko īpaši priecīgs ir tagad par to iznākumu, kur viņš ir darbojies kā mediātors. Runājot par mums pašiem, vakar arī vairāks amatpersonas arī eksperti uzsvēra, ka tādā lielā kontekstā mūsu drošības situācija mainījusies nav šo notikumu ietekmē. Un tik un tā Latvijai, protams, ir tādi ikdienas mājasdarbi, kas mums ir jādara, lai to mūsu drošību visu laiku sekmētu. Kā jūs teiktu, kas ir būtiskākie no tiem mājasdarbiem, par ko jādomā visu laiku? Mēs pašlaik ļoti mērķtiecīgi virzamies uz Madrides samita pieņemto lēmumu īstenošanu praksē. Sēlijas poligons viens no tiem, tālāk brigādes lieluma kaujas grupas izvietošana Latvijā. Mēs redzam, Kanāda ir pieņēmusi ne tikai politisku lēmumu, bet jau praksē 15 tankus Leopard nosūta uz Latviju. Tās ir ļoti daudz, varbūt liksies tā uz kopējā ainu kaut kādu sīkumu, bet tie veido lielo kopējo bildi par gan par aizsardzības plānu, jaunā plāna, kurš vēl jāapstiprina citu starpu, arī Viļņu samitā vismaz plānots ir šo katru nianšu iedzīvināšanu praksē, kas padara, protams, mūsu reģionu drošāku, tādā ziņā, ka mēs gan reaģēšanas spējas, gan arī, teiksim, tā analīze par potenciāliem apdraudējumiem ir daudz lielākā kapacitātē. Jā, jūs minējāt, ka parlamā, protams, nezinām, kur atrodas Prigožins, un tā iespējamība, ka viņš tur varētu dibināt tā Vāgner filiāli, arī pagaidām vēl nav skaidra, bet kas ir ar Latvijas austrumu robežu, konkrēti Latvijas Baltkrievijas robežu, un skaidrs, ka mums žogs tur nav izbūvēts pilnā apmērā. Vai Latvija dara visu iespējamo maksimālo? Cik ir bijušas izbraukuma sēdes virknēm Saeimas komisiju, pārbaudot, apskatot, kāda ir dzīve, nevis dzīve, bet situācija dzīvē,
uz vietas, uz pierobežas saprotu, ka tās atziņas ir, ka, protams, vēlētos līdz straujāku virzību, bet žogs tiek būvēts. Jā, mums bija savi izaicinājumi iepriekš, mēs savā ziņā to visu jau, nezinu, cik reizi atrevējuši, ka mēs tagad esam vājākais posms, ņemot vairāk, ka Polija Lietuva ir pabeigusi, bet nu, nevajadzētu kaut kā reducēties uz to, kā saka, apmierināties tādu situāciju. Ir jāvirzās uz straujāku izbūvu. Ar Krieviju mums tas žogs 95 km garumā ir izbūvēts. Nu, jautājums jau arī, nu, kāds tas žogs kādiem mērķiem ir būvēts. Ne jau bruņu tehnikas apturēšana, tas vairāk kaut kādas migrācijas plūsmu apturēšana kā tāda, kontrabandas citu starp tajā skaitā. Vēl, protams, paralēli visiem šiem notikumiem, karadarbība Ukrainā turpinās. Kā jūs teiktu, ko mēs varam sagaidīt no šī pretuzbrukuma tuvākajā laikā? Atkal neesmu militārais eksperts, te droši vien Slaidiņkungs varētu ļoti labi komentēt gan pa manevriem un citām lietām, bet ir skaidrs, ka tas iespēju loks ir jāizmanto pēc iespējas efektīvāk, un Ukrainas armija to, es saprotu, arī Austrum Ukrainā aktīvi tagad īsteno. Tā pretuzbrukuma operācija jau ir izvēršusies pa visu fronti, ne tikai atsevišķos punktos. Nu, jautājums arī tagad, vai tie manevri, kas ir notikuši Krievijā pēdējo dienu laikā, vai nav kaut kādā mērā, nu, to arī eksperti norāda, ka tas varētu arī būt saistīts, ka Prigožins ar saviem kaujiniekiem kaut kādā brīdī ziemas etapā varētu uzsākt, kā saka, no ziemeļiem iebrukumu Ukrainā, kas līdz šim, nu, vismaz Lukašenko nav atļāvies darīt un nav atklājis divas frontes Ukrainā, kas, protams, sarežģītu Ukraiņu centienus atbrīvot savu zemi no okupantiem. Jā, ikdienā notiek dažādas, protams, tikšanās, diskusijas par to, par atbalstu Ukrainā. Ikdienā, kā jūs teiktu, vai cik pietiekams ir, teiksim, no Eiropas šobrīd atbalsts Ukrainai? Nu, tā emocionāla morāla ir augsts. Protams, visi solidarizējas cik vien iespējams ar Ukrainas tautu. Politiskajā līmenī es neredzu nekādu, kā saka, vājumu pazīmju vai iedīgļus. Protams, mums ir tie procesi, kas varbūt nerit tik strauji, kā mēs vēlētos. Tā paša sankcija politika, viena otra dalībvalsts liek sprunguļas ceļā, nezinu kādu mērķu vadīti, bet kaut kā līdz rezultātam nonāk. Un tagad ir 12. Sankciju kārta. Es esmu teicis jau arī iepriekš, protams, negribētu dzīvot līdz dienai, kad es šeit, piemēram, studijā saku, nu tad ir 276. Un šī ir tā īstā sankcija paketa, kas nu tagad pieliks punktu Krievijas agresijai Ukrainā. Metodoloģiski virzās uz priekšu gan dalībvalstis, skatos, nu tagad jau atkal ir viens vai otrs lēmums, tiek bloķēts atkal no viens otrs dalībvalsts par finanšu palīdzības sniegšanu. Bet es domāju, ka diezgan daudz ekspektācijas vismaz mūsu platumgrādos ir no Viļņas samita. Vismaz politiskajā līmenī mēs lobējam to, lai tiktu kaut kas ļoti taustāms sniegts Ukrainai saistībā ar tās nu, kandidātu statusu vai dalību NATO aliansē. Vēl, protams, runāsim arī par iekšpolitiku. Nacionālā apvienība no premjera gaida skaidru atbildi par to, vai valdības darbs turpināsies esošajā sastāvā. Šķiet, vairākārt esat arī medijiem to norādījuši. Vai jūs esat izvirzījuši kaut kādu laika rāmi? Nu, cik drīz jūs šo skaidrību sagaidāt? Jo nedēļas iet, it kā valdības sēdēs tikšanās notiek ministru starpā, arī citos formātos. Un tik un tā ir sajūta, ka tādu skaidru atbildi premjers joprojām nav sniedzis. Nu. Kā piespiest jau nevaram kaut kādu atbildi sniegt. Mēs paļaujamies uz premjeru godprātu. Vismaz kā mēs esam kolēģiāli strādājuši šajā koalīcijā. Koalīcijas līgums ir spēkā. Nu, tās visi aicinājumi par kaut kādu paplašināšanu. Nu, es domāju, visi Latvijas iedzīvotāji sapratuši, ka šo koalīciju nav iespējams paplašināt bez šīs valdības krišanas. Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts. Nu, es nevaru runāt par apvienoto sarakstu, šajā brīdī var par Nacionālu apvienību. Nu, mēs nebūsim tie, kas gāzīs šo valdību. Mēs redzam, ka šajā saimas sastāvā šis partiju salikums ir manā skatījumā tāds spējīgākais arī īstenot nepieciešamos uzdevumus, kas valdības deklarācijā ir minēti. Tie pieci punkti, ko izvirzīs premjera kungs, nu, nu, neteiksim tie, ka tie ir vienīgie būtiskie valstiskā līmenī darāmie darbi, ja tie ir viena no.
Un mēs aicinām premjeru, mēs esam atvērti runāt, kādā veidā koalīcijas ietvaros mēs šos jautājumus varam risināt un, saprot, premjeru vārdiem padarīt dinamiskāku to, to darbu. Un tad, ja esam vienojušies, mums nav pretenziju par šo darāmo darbu sarakstu vai veidu uzrunāt arī opozīciju. Ja viņi vēlas atbalstīt parlamenta līmenī, jo noteikti viens vai otrs uzdevums būs jāpieņem parlamenta līmenī. Cik produktīvs šobrīd ir darbs, kad, protams, strādā koalīcija esošo trīs partiju saraksts kombinācijā, bet nu, paralēli notiek šīs iespējamās koalīcijas paplašināšanas sarunas. Cik produktīvs darbs tas ir koalīcijai? Koalīcija tas neietekmē. Mēs redzam, ka sadarbības sanāksmes, nu, vismaz tās atsauksmes, cik es arī esmu piedalījies pēdējām no sanāksmēm, ir diezgan pragmatiskas un uz rezultātiem vērstas. Viena no pēdējām, pieņemsim, sadarbības sanāksmēm premjērs uzteica sadarbības partneru kopīgo darbu par veselības finansējumu atrašanu, teiksim tā, budžetos, nu, tas jau var parādīt, ka nu, tomēr laikam jau nav zemē metam koalīcijas partneri. Ja mēs varam un gribam, mēs varam kopā arī strādāt un panākt šos arī sarežģītos lēmumu izpildu. Līdz ar to es domāju, ka šeit, es domāju, vairāk jau sabiedrība sāk nogurt. Šie vingrinājumi, pietupieni vai pumpīši vai kā viņus nosaukt. Nu, mēs to varam turpināt publiski darboties, es domāju, ka tas, ko sabiedrība vēlas sagaidīt, un arī koalīcijas partneri ir skaidra valoda par to, kur mēs atrodamies ar šo koalīciju un kāds tad ir tas virziens uz priekšu. Bet nu, ir vecā medicīna, veselības aprūpas finansējums, protams, ir viena lieta, ir jau jautājumi, par ko esošā koalīcija nespēja panākt vienošanos. Varbūt tādēļ jaunā vienotība meklē arī atbalstu šobrīd vai kaut kādu iespējamību sadarboties ar partijām, kas varētu atbalstīt konkrēts atsevišķus jautājumus. Jā, bet tādēļ varbūt šos jautājumus līdz galam izrunāt arī koalīcijā. Un, ja atsevišķi jautājumi nav, nu, tas virkne darbi ir darām arī ārpus valdības darba. Es zinu tos atsevišķos punktus. Tur nav bet nāc, ir gatavi izrunāt slēma. Šos jautājumus arī koalīcijas. Mūsu pozīcija ir skaidra bijusi veidojošo valdību. Tie atsevišķie punkti ir īstenībā atrunāti, kur ir, pieņemsim, šī vienprātība. Vienprātībai jābūt koalīcijām, kur ir atsevišķie punkti, kur partijas var ieturēt savu pozīciju, vadoties gan no vēlētājiem dotiem solījumiem, gan no ideoloģiskā pozīcijām. Skaidrs, jā, mūsu laiks, diemžēl, šodien ir beidzies, bet turpināsim sekot līdz vēlam veiksmīgu darbu. Paldies. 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 Paldies.